Jau vairākus mēnešus kopš pandēmijas dēļ ieviesti ierobežojumi Latgales zoodārza jaukajiem iemītniekiem nākas iztikt bez apmeklētāju uzmanības. Taču garlaikoties daudzveidīgajai zvēriņu saimei neļauj centīgie zoodārza darbinieki. Kopā tiek uzkoptas mītnes un apgūtas jaunas, ārkārtīgi svarīgas iemaņas, lai atkal redzēšanās ar viesiem būtu vēl aizraujošāka un interesantāka nekā iepriekš. Mūsu nelielais, bet ārkārtīgi omulīgais zoodārzs ir pelnīti atzīts par vienu no vadošajiem Eiropas zoodārziem zinātnē, dabas aizsardzībā un arī ekoloģiskajā audzināšanā. Mums šogad ir gan daudz ļoti pētījumu, ļoti efektīvu zinātniski, svarīgu pētījumu, gan daudz projektu, kur mēs nodarbojamies ar dabas aizsardzību, cīnāmies ar invazīvām sugām. Un arī, runājot par ekoloģisku izglītošanu, mēs atjaunojam mūsu ekspozīciju. Tagad mūsu akvārijā peldēs ne tikai zivtiņas, bet arī udri un arī veterināri, kas trenēs udrus, mācīs tos peldēt. Zoodārzā kopš nesenā laika ir ierīkota jauna hidrobiontu jeb ūdens dzīvnieku zona, kur īpaša vieta atvēlēta ūdram Jorge, kas atceļojas pie mums no Spānijas būdams vēl pavisam mazulis. Kamēr viņš gaida draudzeni, kas pandēmijas dēļ pagaidām ir aizkavējusies ārzemēs, laiks netiek zaudēts veltīgi. Šobrīd cītīgi tiek apgūtas peldēt prasmes. Dabā to ūdrēniem iemāca mamma, taču arī ar divkājainā drauga palīdzību sokas tīri labi, un pavisam drīz visos sīkumos tiks izpētīta arī jaunā mitekļa zemūdens daļa. Tikmēr uzlabojumi turpinās arī pārējā ekspozīcijā, kas tiek papildināta ar jauniem augiem, lai padarītu tropisko pasauli vēl noslēpumaināku un realistiskāku. Arī ārpus zoodārza telpām briest lielas pārmaiņas. Šogad plāno uzsākt piegulošās teritorijas labiekārtošanu, izveidojot arī topošā purvāriju un purva pastaigu taku priekštelpu. Šī projekta ietvaros mēs pārveidosim IES zona, tā būs IES zona purva parka mūsu zoodārzām, nu, ar soliņiem, ar tur trotuāriem, kur var rastat tur, nezinu, sunīti, bērnu, paspēlēties kaut kur un tā tālāk un aiziet pie tā purva parka un paskaties, kas tur iekšā notiek. Un arī purva parka tiek atjaunoti diki, jo purva parks īsti aizaug, ja? Pēc dažiem gadiem iespējams, ka putnu tur vairs nebūs, jo ekosistēma arī mainās. Tātad šogad atbilstoši ekspertu ieteikumiem, kuru ir 10 eksperti vadoši Latvijā, tiks pārveidots, uzlabots, atjaunots tas purvs, nu, nosasīt ir tāds purvājs, ja? Ar dikiem. Un tur tika uzliktas arī video ierīces, kas filmēs un internete jūs varēsiet online režimā paskaties, kas nu notiek īsti mūsu purva parkā. Kas tur notiek putniem līgzdās, kur tur sildas bruņurupučī, kur tur sauļojas vārdes un vispār, kas notiek šajā brīnumainā dabas turīti gandrīzkajā pilsētas centrā. Paša purvārī un pastaigu taku izbūva pagaidām ir projektēšanas stadijā un šie objekti varētu parādīties zoodārza apkaimē dažus gadus vēlāk. Savukārt labiekārtošanas darbi, kurus plānots uzsākt šovasar, paredz arī dreiskulīgajiem trušiem atvēlētās teritorijas pārveidošanu, padarot to drošu mazo dzīvnieciņu pastaigām. Kad tas būs izdarīts, apmeklētāji atkal varēs baudīt ausaiņu sabiedrība pastaigājoties gar zoodārzu. Taču jau tagad tik viens var droši nākt un skatīties, kā pamazām piepildās kukaiņu viesnīca un pamāt ar roku mazajiem surikātiem, kas ļoti ilgojas pēc brīža, kad atkal varēs vērot cilvēkus klātienē, nevis caur stīklu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.